Tā kā skolā. Es na haļau, tā tur, šur un dzīvot var. Galvenais, ka es paēdzu, tas ir ļoti garšīgi. Kur braucam? Nu, es domāju, ka mēs, kad mums vēl līdz spēlē laika daudz aizbrauksim. Jau uz stadionu es tev parādīšu, lai kur tu spēles laikā varētu. Lai jau zinātu, kur iet, kur jā, nedrīkst iet. Jā, es domāju, ka tu varēsi visur iet. Bet vēl kā ir trenēt dēlu? Tā nav uzreiz viegli situācija visā nejauja. Ka tur dod priekšrocību, bet otrā tev ir jābūt prasībām lielākām un viņam ir jāiespild vairāk, jā. Tā kā viegls process tas nav. Nav, jā, bet kā domā, kam vieglāk, kam sarežģītāk tev vai Deividam? Es domāju, tu trenerim ir sarežģītāk tas, jā. Nu, ko mēs arī runājām par futbolists vai treners. Labi, sapratu, ka tevi labi pieņēma, kā viņu pieņēma, nebija nekāda problēma, jo, nu, zin kā. Nē, te šeit kolektīvs principā vispār ir draudzīgs, jā, gan ārpus stadionu zinot visu informāciju. Nav viņš tā, zin kā. Nav viņa atšūti, teiksim, jā, nav te leģionāri ir kaut kur atsevišķi, lietuvieši atsevišķi, nē, te tiešām. Viņi mēģina organizēt paši lietuviešu, lai viss būtu kolektīvs labs un draudzīgs. Nu, tu paprasīti dēlam kādreiz, nu, ko jūs tur šodien aliņu dzērāt? Nu, nē. Tā, citreiz, atrodoties vienā dzīvoklī mājās. Par futbolu nerunājam? Par futbolu nerunājam. Mēs varam pastīties kaut kā Champions League kopā un es viņam varu paprasīt jautājumu, kā viņš domā par kaut kādu epizodē, ko, un tad viņš man var kaut ko savu domu izteikt. Šodien spēlēs? Jā. Šodien, jā. Es iet, ceru, ka iestīsts golu. Tu vari salīdzināt sevi viņa vecumā un viņu tagad? Nav viegli, kā es saku, Eiropas bērni atšķirās tomēr no mūsu paudzes, ja mēs ņemam to vecumu, kā bija slikti, kad ir mākslīgie laukumi. Nu, mums tādi vispār nebija. Uz asfaltu Rīgā, atceries pats, tur bija 49. Tas bija tas turnīrs uz asfaltu. Atkatos un neviens, nevienam nekas nesāpēja, nekas nebija. Eiropas bērni drusku atšķirās un sakarā futbolu. Фантастический блогер наш закончил футбол, все о футболе сейчас, все о футболе. Приехал в гости. Новая передача. А. Лабас. Так, это тоже попадешь сейчас, а? Напрягибаешься. Liepājas bijušais vārtsargs. Es atceros. Kaip lietuviski normāli. Kaip zviedris. Pasiruošas? Pasiruošas. Būs normāli? Na zero. Būs triečkām. Bravo. Kas Eiropā tagad no slavenākajiem ir? Kādam tu tā īpaši seko vai kura metodas tev patīk? Reāli tas bija varbūt kādu laiku. Chelsea fans, kad, nu, tiešām, kad Jose Mourinho tas bija, nu, pirmie gadi, kad viņš atnāca, un tad viņš, jā. Kā es uzskatu, viņš arī uzvedās adekvāti, tagad jau viņš drusk jau pārspīlē visu, un, nu, mans domas varbūt tā nav. Bet tad kaut kur es mēģināju tiešām viņam, tad, kad tas uzplaukums viņam bija, viss kaut kur sekot. Bet tā man gribās, es uzskatu, no katra trenera, paņemt labākā un kas tiešām piest, nu, teiksim, kā es uzskatu, piestāv man vai es to varu izmantot. Tas jau nenozīmē, ka es paņemšu un ka tas viss darbosies manā komandā. Bet, nu, es mēģinu, jā, kaut kur, lai būtu no visiem. Un tas nenozīmē, ka tam ir jābūt top treneri. Jā. Ir treneri, varbūt. Ne no top līgām. Jā, pat ne no top līgām, viņš nav top komandā, bet viņš ir labs treners, viņam nav resursu spēlētāji, teiksim. Ja viņu ieliktu top komandā, varbūt viņš tur kalns jāgās. Tu šeit spēlēji vēl? Jā, mēs braucām ar Liepāju, ko mēs runājam
Popko laiku piedalījāmies turnīros, kur te bija Batēja, Dinamo, Minsk un Viļņu Žalgir. Un te bija nenormāls turnīrs. Iebēra smiltīm ar skaidām un aiziet, draugi. Nebija nekāda mākslīga. Tagad mākslīgie slikti. A tagad ir slikti, jā, mākslīgie mums, redzēt kā. Reku, kur jāspēlē bija. Un tie ir vārti, tos vārti. Tehnika laikam radās, vēl aptur šitai kartu, kā bumbu. Vai ar galvu. Un tu iedomājies, ka vārds ar gagrāt kādā, tur lec iekšā vai nu divu cīņā spēlētājs pagūt. Ārprāt. Man liekas, tu biji pēdējais, kas šeit spēlē. Bet man šausmīgās spēles viņa aizvēra. Jā. Jā. Dzelten zils, viss ļoti man tuvu. Ko? Kad spēlētājs un arī trenējot Liepā, es nekad nedomāju. Nu, tiešā nozīmē, ka es uzdzirbšu dzeltenu zilu formu. Dzīvē notiek tribīnas dzeltenu zils un formas būs dzeltenu zils, bet tā ir dzīve un tā notiek. Jā. Kas? Zviedris. Vārtos Zviedris. Jā. Tā mums ir Jose Nicaragua. Nicaragua? Jā. Armanaviču. Edau, īsāk Edu, a vispār esi Jens. Esi Jens? Jā. Mums Latvijas, Kņeviča. O! Jā, mums bijušais skonto, tādas labukas. Normāla brigāda tā. Lūkšā. Arī pazīstu polijā. Dobrecovs! Jā? Dobrecovs un Vērnās. Mans. Draudz. Tavs draudziņš, jā, ar kur tu esi pavadījis. Klausies, normāls sastāvs. Tā kā, es saku, spēlēsim šodien piesardzīgi, īpaši sākumā. Jā. Visu, kā sakās, krieviski, raznjuhaim, izdošņāsim, kas kā. No kā visvairāk, ar ko bīstama palanga? Viņa vispār nestandārt, komanda viņai vispār nav... Līdzīgas spēles viņiem, katra spēle viņiem ir... Kaut ko izdomā, jā? Kaut ko izdomā, un kaut gan visu laiku viņi izdomā kaut ko ar tiem pašiem spēlētēm nav, kad kaut kāds tur spēlētē baigās mainis, un tāpēc viņi kaut ko maina vai schēma, kaut vienkārši viņa... Citreiz viņi var skriet vienkārši uz priekšu, un tāpēc mēs tā piesardzīgi, tā kā mēs esam... Tas ir stūru situācija. Jā, tas ir pie mūsu vārti. Jā, jūsu vārti. Pastāst, kāpēc Deividu liec uz pirmo štangu? Tāpēc, ka viņam ir mīnus ar spēle galvu. Jā? Tur viņam nav nekāda funkcija, tikai izspēle un, jā, un šanga, jā? Jā, uz izspēle un, principā, nu... Nav pārāk stiprs, jā? Pats Trahovački, lai vēl vārts ar galvu. Nu, man tā liekas, ka tu arī nebijis. Tas bija fantastiski vārts ar galvu. Tu smējies, bet tā bija patiesa. Jā? Jā. Nē, es visu, ko es atceros, ir no centra aizskriet, kā uz motorolera, vai aizbraukt. Tas tālāši stāngas ar kļūšu. Jā, nu vai jā, vai šitādi. Pastāsti par uzbrukumu. Daudz strādājāt pie uzbrukuma standartiem treniņos vispār? Bija nogrieznīts liels, kur jā, kur principā mēs mēģinājām maksimumu no tā visu izspiest. Nu, var teikt, jā, daudz, jo tad mūsu futbolā vispār, teiksim, tas ir risin. Ļoti daudz var atrisināt ar vienu, diviem standartiem un uzvarēt spēli. Šitie normāli, tu tagad izskaties. Druski jau, jā? Labāk. Trešā pārdirbšanās jau. Kā mēs sakam, futbolistiem, bet... Spēli tie ir svētki. Tāpēc jāizskatās smuki, jāsmaida. Slaiki jāsmaida. Jā. Un cerēsim, ka pēc spēles smaidīsim. Balsts šodien, jā, tam krekliņš. Nu, taču karstums plus 30. Pasaki, man bieži skaties pulksteni uz laiku, spēles laikā. Bieži skaties, kad tu vinnē. Kad tu vinnē, jā. Kad zaudē negribas. Kad zaudē negribas, gribas, lai laiks stāv. Un tad, kad tu vinnē, viss tā izskaties. Bet, nu, pateišu godīgi, es mācu jau sev no tā teikties. Un labāk neskaties, tad viņš tas laiks tomēr drusku ātrāk iet. Ne? Tagad ir pats galvenais vēl. Botas? Atrast pareizo šlips. O!
kura tā būs. Ar ko šodien? Jūs atšķirās? Tu zini, kā ir, taču kaut kur mēs taču ticam sportiski, kaut, kā, no. Kaut kādai pieder. Pēdējā Fartovā, kura bija? Es... Tā, točno nevēlas to, kas Viļņā bija. Tur būtu tu pats galvenais, ka man nebija. Šī tas ir. Tas ne, tā ir sakratība, kad šogad es pirmo reizi slīpsīt velku. Tā nav tāpēc, ka tu atbrauc, es to daru. Jā? Jā, bet... Nu, es atceros, jūs Liepājā viss tur smuki bija baltās jā. Botās. Es, ne, man nebija baltās botas. Nē, tev nebija? Es, tas jau... Es netiku. Netiku? Netiku līdz tam listam. tagad zināšu, kā trenerim gatavojās. Tas ļoti svarīgi procedūras. Ļoti svarīgi. Tas ir tāpat kā ar futbolu sastāvdēm, bez tā nekur. Aiziet. Man jau pašam mandriks sākās. Jāvinē, Viktor. Jāvinē, jā. Lai tev prēmiju sarakstā. Deividas Dabricovas. Sveicināts. Labas. Dobri. Nikitas Juhnievičus. Patīk? Nu, čo tev uztrauca? Kad runā kamerā vai kad spēlē? Nē, spēlē. Runāt nepatīk? Kameru, jā. Vispār nepatīk. Baķka pihā? Nē, mierīgs. Mierīgs? A tu viņam? Ko es viņam ar patīk? Ko? Nā, iestīs šodien? Nā, es sensīju. Kā ar manu draudziņu tev patīk spēlēt sernu? To viņu pazīst? Es viņu spēlēju kopā. Točno. Polija. Viņam kājas ir tik milzīgas. Kāpēc 20. numurs? 10. aizņemts bija. Un baķkis. Fāters, ar kuru spēlē. Es ne to. Nu, parādi, kāda tev ir treneru istaba. Savas. Nu, bet labāk nekā Daugavpilī. Bet nedaudz laika. Vito. Morozam sveicies. Vivietiks. Redz, ka tagad ir kaut kas mums. Nav tā kā uz zemes, jā? Jā, jā. Stūrī viens krēslis. Ne tur tā laime, pareizi? Jā. Привет. Нормально, как ты? Нормально. Когда раньше вроде. Моего блога опе того тренера. Молодец, в жизни видел? Я был. Так. Кейп тренерис. Тренерис общался лига. А общался лига? Жюри как посипочат. Так. Швенте футбол. А что твожал? То твожал. Но. Эй, не узнал? Не узнал? Gali pasakyt, ką blogo... Blogo nieko negaliu, tik tai gera. Kodėl? Tai ką blogas, man taip pasipušęs, grįžiai atrodo. A futbolą supranta? Supranta. A žirga galva. Perdavimas nuo šalies nėra Žernas, smūgis vienas, Lietuva lygina rezultatą. Šaunuodis Arvidas. Kaip Dabricovo Davidas? Davidas super. Normaliai? Bombardyr, tai aišku. A kiek tu įvarčio įvarčio? Aš kol kas nemušim. Kol kas ant pausės. Ką? Kodėl? Ruošiuosi. Nu, tai va šiandien pažiūrėsi, kaip forma mano. Jei, tik ilgi nebijam redzējušies. Mes 2010. Gadā Polijā spēlējām. Redzējamies. Paskutinį kartą... Matėmės rinktinį. Rinktinį. Jo. Tai 5 metai gal, 5 metų zato. Ir priekš no jautas ir. Nu, ne par rezultātu, pa spēli. Nu, saka, pasmag būs. Smagi būs, jā? Jā, es domāju, pasmag, kā jau. Viņi arī jābūt. Tur ir tabulas kaimiņiem, tā kā es domāju, būs pasmag. Вот, вот! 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 Вот, вот!
kart jau tas aukūnio kalė net nematė dabar kitas galvas. Gerai. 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 Ten šono tik atsigulo, blė, nu. Davai, sam rukoj. Atidim aš kam nezad nu. Давай, Никитос, давай. Вот, зведримка отставить, венс прет венс, так вот венка шистил, истил. Красавчик зведрис. Шкибась. Топник команды Кинполонга. Окей, стой, висас рунктина же идет, крянта фирма с рунктина. Шернас. Я пасаку, ka Viktoram vispār nekas nemainījās uz sejas pēc gola iesistā. Pirmais puslaiks 1-0. Viktors nopūšās. Diezgan smaga spēle, ļoti karsti. Un var redzēt, ka grūti abām komandām. Malāču, blē. Без мене? Без мене? Без мене, тренер? Давай ту раз. Ką manai, kodėl iš Latvijos atvažiuoja čia? Nežinau, gal Latvijos žaidėjai žaidžia. Nes Latvijos treneris yra. Kaip pavardė? Dobrutėvas. Bravo. Bija 9.75 minūtēm likās, ka vis jau, bet no futbolā tā nav. Tagad ielaida stulbus vārtus 2-1 un viss vēl priekšā. Dēls štangā iesita. Pū, 90. Minūte, es jau aizmirstu filmēt. Viktorai, bieg tenai, greičiau! Greičiau, bieg! Viktorai su pargelė. Pasmaidė, Viktor. Pagaidām tiešām ir rūpējās. Ладно, все, брат.